Tā, es pilnīgi noteikti gribēšu lielos free. Trīs čizīšus. Saldējumu šokolādes. Un, protams, ka es izvēlēšos diētisko dzērienu. Es tak sekoju līdzi savām kalorijām. Tiekam skaidrībā, cik daudz kaloriju ir dzērienos. Ikdienā vidēji aktīvam cilvēkam, kas fiziskām aktivitātēm velta no 30 minūtēm līdz stundai, vidē ir nepieciešams 1900 kilokaloriju sievietēm un 2500 vīriešiem. Ja tev ir sēdošs dzīvesveids un ja dienā noieto soļu skaits nepārsniec 5000, jāuzņem 1600 kilokaloriju, ja esi sieviete, un 1800, ja esi vīrietis. Šodienā nepieciešamo kaloriju daudzumu var uzņemt gan ar ēdienu, gan ar dzērienu palīdzību. Arī alkoholā ir kalorijas. Salīdzinājumam, 1 grams etilspirta satur 7 kilokalorijas, bet 1 grams tauku 9. Piemēram, vidēji 100 ml viskija satura 221 kilokaloriju, rums 207. Tikpat daudz ir degvīnā. Līdzīgu daudzumu var uzņemt no pus litra gaišā alus. 100 ml saldā vīna ap 90 kilokalorijām, dzirkstošajā vīnā 67. Uz alkohola etiķetēm var atrast kvadrātkodu. Noskanējot to, atradīsi informāciju par dzērienu uzturvērtību un sastāvdaļām. Par kalorijām noteikti var neuztraukties, ja dzer ūdeni. Vien dažas kalorijas satur dažādas tējas bez cukura un melnā kafija. Ja pievieno pienu un cukuru, kaloriju skaits palielinās 40 reizes. Krietni vairāk kaloriju būs saldinātajos dzērienos. Piemēram, pusglāze jeb 100 ml limonādes satur 181 kilokaloriju. 100 ml piena un kefīra kaloriju daudzums ir līdzīgs. Spied patīk šim video, sūti draugiem un atceries, ka uzturam jābūt sabalansētam, bet alkohols kaitē tavai veselībai.